Ar lielu lepnumu par divu izcilu ar Madonas novadu cieši saistītu personību paveikto, Madonas novada pētniecības un mākslas muzeja atklāta izstāde, kur vienu vietu skatāms grafiķa Gunāra Kroļa un keramiķa Jāņa Seiksta veikums. Māksla mums piedāvā citādu skatījumus pasauli, ļauj izvērtēt esošās vērtības ar jaunām radītājām. Jūsu ilgstošie darbs un pieredze ir radījis noteikti šo jauno vērtību un tradicionālo vērtību mīļotarpību, kas ļauj mums izprast šodienas pasaules izcīnīties uz priekšu. Un kā jau šeit iepriekš minētie tiec, ka mūsu spēks ir mūsu intelekts, māksla, izglītība, un jūs esat šo vērtību radītāji. Gunārs un Jānis! Ļoti daudz kā kopīgi viņiem ir. Viņi katrs ir spoži savu meisteri. Gunārs spožākais grafikas meistars Latvijā, Jānis Keramikā. Abi meklē savus ceļus, abi pēta, vēsturi, izzina, domā, spriež raboši. Kausa ar muzeja direktori abus māksliniekus vieno jauneklīgums, prasme priecāties un nerimstoši radošums. Tieši tādēļ Gunāra Kroļa darba izstāde vienotais laika tarifs 2 un Jāņa Seiksta keramika apvienota vienā veselumā. Kā vērtē mākslas zinātnieki, abus māksliniekus vieno arī darbos jaušamais līdzsvars un ritms, kas mūsdienās, apzinoties mākslu kā nezūdošu vērtību, ir tik svarīgs. Tāpat kā pašu mākslinieku gadiem veidotās personības. Kādas ir tās tavas cilvēciskās kvalitātes? Un kādu tu tais dzīves gaitās jau izveido par personību? Tas tomēr nosaka to profesionālas mantojumu. Un tas nozīmē to, ka tu vari strādāt vai grafikā kā Gunārs, vai keramikā kā Bello un Jānis, vai tu vari strādāt glezniecībā un zīmējumā kā Tā amplitūda tev vēršas plašāk caur tavu to sirds plašumu. Izcilajam Latvijas grafikas mākslas vecmeistaram Gunāram Krollim šis ir 85. Jubilejas gads, ko viņš atzīmē iepriecinot skatītājus ar izstādēm Jūrmalā, Rīgā, Daugavpilī un Madonā. Uzrunājot gradācijām bagātā un ietilpīgā vizuālajā valodā, mākslinieks Allašs pārsteidz ar svaigu, nopietnu un aktuālu domu, vienlaicīgi paliekot uzticīgs savam īpašajam izkoptējam rokrakstam. Tā ir mana pasaule, ko es šeit paralēju, ko es esmu radījis. Ko es esmu mīlējis, ko es esmu lasījis, ko es esmu izjūtis. Ja mēs varam strādāt un savas emocijas radīt, veidot un arī parādīt, ko mēs jūtam, kā mēs mīlam, kā mēs dzīvojam, tad tas ir mūsu skābeklis, ar to arī mēs dzīvojam. Savukārt Jānim Seikstam, vienam no spilgtākajiem novadniekiem un savu aroda meistariem, šis ir 70. Jubilejas gads, tādēļ izstāde ir iespēja palūkoties uz darbiem, ko viņš veidojis, pielietojot 50 darba gados slīpētās prasmes un zināšanas. Jānim ir kaut kas tāds īpatnējs, ka viņam ir tradicionālo keramiku. Nu tā var jūs, tas ir Seiksts. Es nezinu pēc kā, tas ir Seiksts. Paskaties, apgriez otrādi, jā, ir. Bet šodien, Jāni, kas tie ir par brīnumiem, kas ir kaut kas no Ēģiptes, es nezinu, no kurienes. Kur tev tās idejas rodās? Es beigās novēlēju. Kā atklāja mākslinieks, gadiem ritot šķiet izmēģināts jau viss, taču Allašs nerimtīgi tiek meklētas arvien jaunas iespējas un pieejas. Šamots, baltais mals vai glazūras, arī formas, un tas viss skatāms šobrīd ekspozīcijā, par kuras tapšanu Jānis Seiksts pateicas gan ģimenei, gan draugiem un atbalstītājiem. Visiem, kas mani palīdzējuši, kas mani atbalsta, kas man uz darbus mīl, visiem liels paldies! Jāpiebilst, ka Jāņa Seiksta mūža ieguldījuma keramikas mākslas attīstībā un tradīciju izkopšanā novērtējusi arī Madonas novada pašvaldība, valsts svētku laikā māksliniekam piešķirot īpašo Madonas novada pašvaldības goda diplomu un goda zīmi. Ik gadu keramiķa darbnīca un cepli apmeklē liels skaits viesu, kā rezultātā darbnīca šogad iegūs arī Latvijas turismu uzņēmēja kultūras zīmi latviskais mantojums. Gunāra Kroļa un Jāņa Seiksta darba izstāde Madonā skatāma līdz 21. Janvārim.